Aldars Latvijas basketbola līgas marta mēneša spēlē lielais LBL derbijs. Pēdējo 5 finālu atkārtojums. Cīņa par regulārās sezonas uzvarētāju. Basketbola klubs Ventspils pret VF Rīga. Abās komandās spēlējuši Kristaps Janičēnoks, Andrejs Šeļakovs, Māris Gulbis, Žanis Peiners, Artūrs Strelnieks un Mārtiņš Mejers. Ventspils pret VF-u. Tas ir īsts derbijs. Skaties spēli Ventspils Olimpiskajā centrā šo sestdien 12. martā 5. vakarā. Translācija LMT Straumē jau no 4. Studijas īpašie viesi Aivars Lembergs pret Edgaru Jaunupu. Tas ir jāredz!